Latvijā liks do gandrīz pusi no visiem Eiropas mazajiem ērgļiem un teju viena piektā daļa no visas pasaules populācijas. Taču kopš 2000. Gada šo aizsargājamo putnu skaits Latvijā sarucis par vismaz 15% un šis samazinājums apdraud mazā ērgļa pastāvēšanu visas Eiropas mērogā. Tāpēc Latvijas dabas fonds kopā ar Latvijas ornitoloģijas biedrību, SIA Tīravoti un filmu studiju L Media sākuši īstenot vērienīgu projektu, kura mērķis ir 4 gadu laikā nostiprināt mazā ērgļa aizsardzību Latvijā, kā arī veicināt izpratni par sugu aizsardzības nozīmi kopumā. Nozīmīga daļa no projekta darbiem tiks veikta Madonas un Lubānas novados, Kujas dabas parkā un Lubāna Mitrājā. Tāpēc projekta prezentācijas pasākums tika organizēts Madonā, līdz ar izlītojošu lekciju dodoties arī putnu vērošanas pārgājienā uz Kujas dabas parku. Tas ir liels Eiropas komisijas finansēts projekts, kurš turpināsies līdz 21. Gada beigām. Un šī projekta ietvaros mēs domājam nopietni strādāt ar mazā ērgļa likstvietu apzināšanu un aizsardzību un arī ar barošanās vietu apsaimniekošanu. Projekta aktivitātēs ar interesi iesaistījušies gan ornitologi un dabas aizsardzības speciālisti, gan putnu vērotāji no visas Latvijas. Es jau kādu trešu gadu novēroju dabas dātas LV visas kameras un par to es arī zinu, es lasu forumu skatos, bet šodien, protams, es uzzināju daudz vairāk, tāpēc, ka, kad Jānis jūs tas ir var klausties stundam ilgi, jo tas vienmēr ļoti interesanti, ļoti, tāda informācija, ka tu nevar vispār par cilvēks to uzzināt kaut kur citur. Bet tikai no ornitologa, no speciālista. Prezentējot projekta būtību, Jānis Ķūze uzsver, ka viens no sugas apdraudējuma galvenajiem iemesliem ir mazā ērgļa dzīvesvietu izzušana, ko sekmē intensīvā lauksaimniecība un mežsaimniecība. Meža īpašniekiem vajadzētu apzināt šīs sugas likstdošanas vietas un šīs vietas sargāt, jo viena no problēmām Latvijā ir tā, ka mazo ērgļu ligzdas tiek vienkārši fiziski nocirstas, un otrs iemesls tas, ka šīs ligzdošanas vietas tiek traucētas ar mežstrādi pavasara laikā, tad, kad putni sēž zolām. Kā otrs faktors tiek minēts arī putnu barības, abinieku un peļveidīgo grauzēju samazinājums, ko iespējams ietekmē dabai draudzīgas saimniekošanas veidā. Tas, ko vajadzētu darīt šīs sugas labā, tomēr censties vietās, tur, kur ir zālā, viņas saglabā, censties viņas apsaimniekot tādā draudzīgā, pēc iespējas mazāk intensīvā veidā. Ir vietas, kur pat var mērķtiecīgi strādāt to, lai palielinātu abinieku skaitu, teiksim, veidot kaut kādas mākslīgas mitrzemes vai vismaz mazāk lietot agroķīmiju, lai no šie abinieki nejustos tik slikti, kā šobrīd viņi, diemžēl, lielā daļā Latvijas, kur šī industriālā lauksaimniecība dominē jūtās. Tātad meži un lauki un pēc iespējas saudzīgāka saimniekošana. Šādam aicinājumam atsaukusies Kārsavas noda bioloģiskā saimniecība Tīravoti, kas kopš 2003. Gada apsaimnieko arī Lubānas Mitrāja Grīvu salu. Atradām tādu kopsaucēju, kā, teiksim, sadzīvot gan tīri no uzņēmēja darbības viedokļa, lai būtu materiāli finansiāli izdevīgi un arī, teiksim, sadzīvot ļoti draudzīgi ar dabu. Mēs jau divus gadus uz šo teritoriju periodiski vedam gaļas lopus, aptuveni kaut kādas 50 šarolē un simentāļa gaļas govju šķirnes, ja. Lopus šo teritoriju noganam. Kā stāsta saimnieks projekta ietvaros, Grīvu salā tiks aizrakti padojuma laikā izveidotie meliorācijas grāvji, atjaunoti dabiskie zālā un izveidotas ganības, savukārt dabas parkā Kuja atjaunos parkveida pļavas. Tā ir teritorija, kur mazo ērgļu pētījumos, kuras Latvijā īsteno Uģa Bergmeņa vadībā, ir konstatēts, ka šī suga likstdo ļoti lielā blīvumā, un tas cipars ir tiešām astronomisks, tie ir līdz 33 pāriem uz 100 kvadrātkilometriem, tātad 10 kilometru kvadrāts, priekšā 33 mazu ēgļu pāri. Tā ir vieta, kas ir ar visaugstāko likstdošanas blīvumu visā šīs sugas areālā. Paredzams, ka mazajam ēglim piemērotu barības vietu izveidošana uzlabos dzīves apstākļus arī citām sugām un labvēlīgi ietekmēs ekosistēmu kopumā. Līdz te, kus tam tiks rīkot izglītojuši semināri, veidota dokumentālā filma un veikta mazo ēgļu likstdošanas vietu uzskaita un aizsardzība, izveidojot mikroliegumus.